Visiem ir skaidrs zināms tas, ka skaistums izglābs pasauli. Un, manuprāt, tieši tas ir sieviešu uzdevums. Vienīgā problēma ir tā, ka tas skaistums nevienmēr atnāk pats. Tieši tāpēc ļoti bieži mums ir jādodas to meklēt. Tieši tāpēc, lai tu atrastu šodien Sems viesojas skaistumkopšanas salonā un testējas trīs interesantas procedūras, kas ne tikai uzlabos skaistumu, bet, protams, arī garstāvokli un iekšējo pašsajūtu. Sveiki, Sandra! Es esmu ieradusies, esmu gatava testēšanai. Tu arī esi gatava? Mums ir jāiztestē trīs dažādas procedūras. Vai tu vari pastāstīt, kas tās būs un ar ko mēs šodien sāksim? Šodien mēs sāksim ar Latvijas zilajiem māliem. Pilna ķermeņa ietīšana būs. Gan viss ķermenis ietīts, gan seja. Otrajā dienā mēs tīsim tevi šokolādē un liksim šokolādes masku. Un trešo dienu mēs tā kā nobeigsim ar spirulīnas ietīšanu, visu ķermeni un seju tieši tāpatās. Un ar ko mēs sāksim? Sāksim mēs ar tvaika kapsulu. Tvaika kapsula attaisa pauras vaļā, lai tas viss labāk iedarbojās. Kapsuliņa ir gatava un mēs varam gulties iekšā. Variet regulēt pati temperatūru. Kāda ir vēlamā? Vēlamā ir līdz 40 grādiem augstāk nevajag, jo pusstundiņu tas ir daudz. Jūtos kā pirtī. Tā pusstunda pilnīgi pagāja nemanot. Ļoti relaksējoši, tad man ļoti patīk tā. Aizvērt acis un pasapņot un pagulēt tā ļoti patīkami. Beigās tev negribējās kāpt ārā. Tas ir jauki. Un tagad mēs liksim to virsū mālus klāsim. Sāksim no pēdiņā. Labi? Māls mēs klājam istabas temperatūrā. Viņi nav silti, viņi būs tādi ļoti atsveicinoši. Māls jau gadu tūkstošiem ir pārdaudīts skaistumkopšanas līdzeklis, kas ne tikai attīra organismu no sārņiem, bet arī dod enerģiju. Nostāsti vēsta, ka to lietojas arī eģiptiešu valdniece Kleopatra. Senatnē māls izmantoja arī ārstniecībā, pievienoja pūderim, dezodorantam vai lūpkrāsai. Māja indiāņu sievietes zinājušas, ka liekot māls uz krūtīm, tās labāk saglabā formu. Izmantojot māls dziedniecībā, tie it kā sevi uzsūta slimību, vietā atstājot savu dziedinošo spēku un enerģiju. Mālam piemīt arī antibakteriālas īpašības. Nekad nebūtu domājis, ka tieši Sems man ļaus justies kā mūmijai. Ir otrā diena, un es esmu gatava nākamajam eksperimentam. Šoreiz šokolādu, vai ne? Jā. Šodien mēs liksim šokolādu visam ķermenim. Un šobrīd mēs liekam šokolādes masku. Pastāst vairāk par šokolādes iedarbību. Šokolāde ir ļoti spēcīgs antioksidants. Un šokolāde ražo cilvēka organismā laimes hormonu. Cilvēki pēc šokolādes ietīšanas ir paliek daudz laimīgāk. Vai šo šokolādu var ēst? Nu, šī nav gluži salda izkausēta šokolāde. Šī ir no dabīgām 100% kakao pupiņām veidota šokolādes maska. Šokolādes iedarbības cilvēka prāta un ķermeni tika pētīti jau sen, un viens no pirmajiem fiksētajiem pētījumiem publiskots 1653. Gadā Francijā. Starp citu, šokolādē atrastas arī vielas, kas iedarbojas līdzīgi marihuānai. Tomēr panikai nav pamata, jo narkotiskas atkarības efekta iegūšanai būtu jāpēd vismaz 55 tāfelītes. Vakar es biju mūmija un ar zilajiem māliem ārstēju ādu. Šodien es esmu afroamerikānis un ar šokolādu ārstēju BSL. Nē, nu interesanti. Šodien mums ir trešā diena, Elizabete, ja? Jā. Un šodien mēs tev ķermenī tietinām spirulīnā un uz sejas arī mēs liksim spirulīnas masku. Spirulīna ir zilgan zaļa aļģi, kas jau vairāk kā 3,5 miljārdu gadu pārtiek no saules gaismas. Tās zili dzelteno lapiņu nozīmi novērtēja jau Amerikas pamatiedzīvotāji, kas šo brīnumaugu izmantoja uzturā kā enerģijas, olbaltumvielu un mikroelementu avotu.
Spirulīna ir viena no senākajām mūsu planētas dzīvajām iemītniecēm un sevī glabā to vērtīgo bioloģiski aktīvo informāciju un ģenētisko kodu, ko Zeme uzkrājas jau miljardiem gadu garajā vēsturē. Spirulīna ļoti dziļi mitrina un izvelk uz āru visas mazās sejas mīmikas krunciņas. Mazina varžu kājiņas, smaidu krunciņas pie mutes, uz pieres. Kļūst ar vien interesantāk. Pirmajā dienā mumija, otrajā dienā afroamerikānis, nu tagad es laikam izskatos pēc Šreka. Ko es varu teikt par ķermeņa procedūrām kopumā? Baigi patīkami. Tas noturēs gan kā laba dāvana, gan arī, lai vienkārši relaksētos, atpūstos. Un ja nu gadījumā kādā dienā arī tu sajūties ļoti, ļoti slikti un liekas tāds sagurums, neko vairs negribās, tad šis ir viens no variantiem, kā sev uzlabot lomu, tonusu un beigu galā justies daudz labāk un patīkamāk. Un starp citu, ko man pastāstīja Sandra, kas man palīdzēja izbaudīt šīs te procedūras, ka šeit ierodas arī ļoti daudz vīriešu. Tā kā nav tā, ka skaistums pasaulē ir tikai un vienīgi domāts priekš sievietēm. Tas var noderēt arī jums vīrieši. Tā kā pamēģiniet!